NATO štābā Briselē svinīgā ceremonijā šodien pacelts Zviedrijas karogs. Zviedrija kļuvusi par 32. dalībvalsti pirms 75 gadiem izveidotajā aizsardzības aliansē. Zviedrijas iestāšanos aizkavēja Turcija un Ungārija, tomēr pēc divu gadu ilgiem centieniem to izdevās pārvarēt. Vairāk no Briseles ziņo Ilze Nagla. Spītējot stipriem lietum, uz svinīgo Zviedrijas karoga pacelšanas ceremoniju NATO mītnē Briselē bija ieradies ne tikai Zviedrijas premjers, bet arī sešu Zviedru partiju līderi un Zviedrijas kroņprincese, tā demonstrējot plašo atbalstu šim Zviedrijas solim, gan sabiedrībā, gan politiskajā vidē. Ar ko tiek izbeigta, tai ir 200 gadu ilgā Zviedrijas militārā neutralitāte. Mūsu teritorija atrodas Ziemeļa Eiropas krustcelēs, un mēs esam gatavi darīt savu daļu visā Eiroatlantiskajā kopienā. Zviedrijas iestāšanās NATO nozīmē, ka Baltijas jūras vidū esošā Gotlandes sala, kas tiek dēvēta par milzu aviācijas bāzes kuģi, būs tagad daļa no NATO, un tas atvieglos arī trīs Baltijas valstu aizsardzību. Bet NATO ģenerālsekretāram bija arī ļoti skaidrs vēstījums Maskavai. Kremlis nebūs tas, kas diktēs, kurš var iestāties NATO un kurš ne. Zviedrijas iestāšanās parāda atkal, ka NATO durvis ir atvērtas. Neviens tās nevar aizvērt. Katrai nācijai ir tiesības izvēlēties savu ceļu, un mēs visi izvēlamies brīvības un demokrātijas ceļu. Kamēr karoga pacelšana apliecina Zviedrijas dalību NATO, realitāte jau ir soli priekšā simboliem. Zviedrijas karaspēks šobrīd piedalās Steadfast Defender, kas ir lielākās NATO militārās mācības kopš augstā kara. NATO bāzes gan Zviedrijā nebūs, vismaz ne šobrīd. Mēs skaidri sakām, ka neredzam vajadzību Zviedrijai miera laikā izvietot pastāvīgas bāzes vai kodolieročus uz Zviedrijas zemes. Tas ir Zviedrijas lēmums, kas, manuprāt, šeit tiek pilnībā ievērots. Gatavojoties savai dalībai NATO, Zviedrija arī palielinājusi obligātajā militārajā dienestā iesaucamo skaitu, stiprinājusi civilo aizsardzību un aizsardzībai atvēl 2% no iekšzemes koprodukta. Ilze Nagla, Latvijas televīzija, no NATO mītnes Briselē, Beļģijā.